Re, viss ēters ir te! Valsts asins donoru centrā ir ļoti kritiska situācija ar nultās negatīvās asinsgrupas asinīm. Palīdzību ar asins nodrošināšanu lūguši arī abas lielākās Rīgas slimnīcas, aicinot steidzami atsaukties donors, lai ārsti varētu glābt dzīvības. Turpina Madara Līcīte. Asins komponentu trūkuma dēļ šobrīd vairākiem pacientiem slimnīcās un citās ārstniecības iestādēs akūta nepieciešama palīdzība. Taču valsts asins donoru centra krājumā nav pietiekami daudz nepieciešamo asiņu. Sākoties skolas laikam tādam rudens arī slimības tādam pacēlumam mums ļoti trūks tā reizes negatīvā asins grupa, kas ir visuniversālākā un mums parasti vienmēr ir nepieciešama, bet šobrīd īpaši, tā kā mēs aicinātu šīs asins grupas asins donorus tiešām atsaukties un arī A grupa reizes pozitīvs, B grupa reizes negatīvs, bet nu praktiski atkal jāsaka, ka visas asins grupas asins donorus arī aicinām. Tā ir sagadījies, ka šis septembris ir sācies arī ar ļoti sarežģītiem gadījumiem abās slimnīcās un tieši šajā asins grupā, kas uzreiz būtiski samazina šos jau esošos asins krājumus. Tāpēc mēs arī aicinām īpaši notoreizes negatīvu asins grupu donors. Jo tradicionāli rudens sākums ir sezona, kad donoru palīdzību tiek gaidīta visvairāk. Lai ziedotu asins, līdz jābūt derīgam personu apliecinošam dokumentam vai jebkurai citai personu identificējošai apliecībai, kas satur personas kodu, vārdu, uzvārdu un foto. Parasti uz rudens sezonu, uz oktobri, atkal, jāsaka, mēs atgriežamies skolā, mācībās, un tad parasti arī atgriežas pie mums donori, bet nu, tas vasaras beigu posms un laikam skolas gaidu sākuma posms tradicionāli ir nedaudz mazāks no donoriem, jo laikam visi ir aizņemti šajās jaunā mācību gada sākuma lietās. Lai dotos uz asins ziedošanas vietu, galvenais ir laba pašsajūta un vēlme palīdzēt. Pēc reģistrēšanās potenciālajam donoram jāizpild neliela anketa, kam seko saruna ar ārstu, temperatūras un asinsspiediena mērījumi, kā arī hemoglobīna pārbaude. Ja visi rādītāji ir labi, tad donors aicināts doties uz asins ziedošanu, kas aizņem aptuveni 30 minūtes. Madara Līcīte, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija.